Mīļie bērni, jums ir bijis brīnišķīgs uzdevums. Kaķīšu dzirnavs, manā laikā pat mēs teicām kaķīšu dzirnaviņas, jo tas mīļums un tas jaukums, ko šī pasaka deva mums, tas bija neizsakāms. Mīlestība, labais, skaistais. Nu, jūs esat lielu darbu veikuši, un jūs ilustrācijās kaķītis ļoti mīļš un mīlīgs, ar tādu labu spožu, labestīgu acu skatu. Man ļoti patika. Man patika tie labāk, kuri bija tādu savu personīgo rokrakstu, kuros es saredzēju tais zīmējumos to personīgo rokrakstu bērna, to paša iznēsāto domu. Un tos ar es ļoti gribētu uzslavēt. Vispār tas, ka jums ir tik uzticis darbiņš pie tās skaistākās latviešu pasakas, tas ir brīnišķīgi. Man rokās ir viena sēna ilustrācija grāmata ar Kārļa Skalbes pasakām, un šeit ir arī kaķīšu dzirnaviņas. Tā man no bērnības ir bijusi ļoti mīļa. Te ir ļoti skaistas Kārļa Skalbes pasakas, ļoti dažādas, arī ļoti skumjas pasakas un ļoti priecīgas pasakas. Ļoti krāsainas ar dažādu stāstījumu. Arī man pašai ir dzīvē gadījies tieši ilustrēt kaķīšu dzirnaviņas. Tas bija pagājušā gadsimteņa 50. gados, ļoti, ļoti sen. Un kad es gatavoju tās ilustrācijas, tad braucu uz Brīvdabas muzeju, zīmēju senās klētis, veco arhitektūru un to visu mēģināju Skalbes kaķīšu dzirnaviņās iemontēt. Un tai pasakā kaķītis tā murrā uz krāsns, un mēs arī šovakar sēžam te pie kamīnu un iedomāsimies, ka te ir arī kaķītis. Ho, ho, ho! Sveiki, mīļie bērni! Esmu mās kaķītis, un man ir dzirnaviņas, mandeļu un riekstu kanģi. Ceru, ka jūs kādreiz atbrauksiet ciemos.